puika izvēlējās pats te mācīties. Pabeidz 9. klasi Murjāņos un paziņoja, ka viņš nāks uz 6. vidusskolu. Bija dzirdējis labas atsauksmes, ka tomēr ir savādāk višķiņ nekā ierasts. Tāpēc, ka viņi ir citāda skola, viņi ir labāk sagatavoti, labāk izglītība, labāk daudz skolotāji un labāk daudz draugu skolniekam. Čau! Tu uzdošu kādu jautājumu? Jā. Par ko tas pateicīgi viena lieta vai viena iespēja mūsu skolai? Par to, ka mums ir iespēja mācīties tik skaistās telpās. Par citādo vidi mācību, to, ka viss nenotiek vienā vietā. Par milzīgām, ļoti daudzām iespējām, tāpēc, kad šeit ir dažādos projektos, kur skolotāji visu laiku iesaist jauniešus, un ar to, ka varbūt jaunieši dažreiz negrib, skolotāji pavelk, un jaunieši pēc tam paši ir priecīgi par to, kāda pieredze viņiem ir. Noteikti droši vien par izglītību, ko ieguvām, mācīšanās vidi. Ir visnotaļ savādāk nekā citur. Iespēja mācīties gan attālināti, gan klātienē. Par foršu atmosfēru. Manuprāt, tie skolotāji šajā skolā tādā ziņā, ka visu ieplāno tā, lai visi vienmēr tiek. Tā kā viņi visus iekļauj klasē un visus iekļauj. Tā kā mēs visi jutāmies ļoti piederīgi gan viņas klasē, gan skolai. Labdien! Labdien! Jautājums. Kāpēc jūs izvēlēties tieši citādu skolu? Tāpēc, ka šī ir citāda skola. Pēc savas vides, pēc sava satura, pēc attieksmes, pēc mācību procesa, pēc visa. Tā kā šeit bija ļoti atsaucīgi, profesionāli un kompetenti skolotāji, kas viņai bija mācījuši, viņi to bija augsti novērtējusi, un arī skolas vide un tas, kā šeit viss notiek, tāpēc arī viņi izvēlējās palikt šeit, Liepājas Raņu vidusskolā. Tas ir labs jautājums par visu, ko man šī skola deva kopumā. Esmu priecīgi, ka izvēlējos tieši šo skolu, jo citāda skola.